Latgales reģionālā televīzija veido raidījumu ciklu dezinformācijas varā, kas vēsta par mediju pratību un maldinošu informāciju medijos. Septītā, ja pēdējā raidījuma laikā tiksimies ar Nacionālās elektroniskās plašsaziņas līdzekļu padomes pārstāvi Ditu Ciemiņu, kā arī Rīgas Stradiņu universitātes komunikācijas fakultātes dekāni profesori Andu Roškalni. Problēma ir nopietna, un tā ir saistīta arī ar to, ko cilvēki vispār uzskata par kvalitatīvu informāciju, lai viņi spētu atšķirt, ka vairs tā nevar, ka mēs viegli tā kā tādā spā baseinā peldam informācijas jūrā un varam nepievērst nekam uzmanību. Mums tomēr ir jākoncentrēs. Raidījumu cikla dezinformācijas varā noslēdzošo raidījumu skatieties 30. janvārī 13:00 kanālā Rīga TV 24, kā arī 31. janvārī 16:00 kanālā RTV.